Antrēlis saka, būs jāpiet ilgam laikam, lai viņai pāriet bailes no liftiem, jo neziņa, satraukums un palīdzības ilgā gaidīšana darīja savu. Pēc darba devos lejā, un beigās es tā kā dzirdu, vienreiz kaut kāds švirkst man aiziet, otrreiz švirkst. Beigās domāju, nē, kaut kas nav kārtībā. Paskatos, es vispār stāvu uz vietas, vispār vairāk uz leju nebraucu. Izmisīgi zvanot uz norādītajiem tālruņiem nekas nemainās. Neviens neceļ. Līdz beidzot tomēr izdodas sazvanīt. Es viņam stādos priekšā, ka zvanu uz Trenču pilsētas bibliotekas, un automātiski man uzreiz tajā galā pretim pasaka, pagaidiet, es jums atzvanīšu. Nu, tad gan es noskaitos. Tad man bija tā, nē, jūs man neatzvanīsiet, jo es esmu iesprūdus liftā. Un viss tāds, tad uzreiz tāda pauze bija, nu, atsūtīšu kaut ko. Tomēr atsūtītais meistars nevarēja palīdzēt, un Antra sauc valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu. Notikuma vietā mēs liftu nostabilizējām ar stropja palīdzību un tālāk izmantojām roku rīkus, lai atvērtu lifta jumta pārsegumu. Pie glābjamās sievietes liftā nolaidās viens glābējs, kas ar stropju un vīru palīdzību nostabilizēja sievieti, lai pēc iespējas drošāk paceltu sievieti uz otro stāvu. Sijā Vidzemes lifta vasarā kā konsultanti bijuši tikai vizuāli apsekot tehnisko iekārtu, norādot problēmām, taču viņi atbildīgi par iekārtu nav, un nav arī līgums par apsaimniekošanu. Teiksim, to platformu, jā, ir nepieciešams izdarīt to tādus secīgus soļus, to sadzeģis iekārtas, respektīvi uzstādīšanu. Un arī bija nepieciešama platformas pārdistrācijas. Par liftu uzturēšanu atbilst Trenču apvienība, kas vārdiski norāda, ka uzņems atbildību par notikušo, norādot gan uz to, ka vasarā kāds no Rīgas un Valmieras ekspertiem vērtēja iekārtas tehnisko stāvokli, atzīstot to par normālu. Pārstāvis bija un skatījās, jo bija kaut kāda trokšņa. Nu, tas jau bija vasaras kaut kādā sākumā. Nu, viņi apgalvoja, ka viss ir kārtībā. Nu, es nevaru apstrīdēt speciālistu teikto. Nu, nav taču pasaules gals un traģēdija, nu visas lietas kādreiz saplīst. Tāpēc, kad sabojājās lifta bremze, sabojājoties lifta bremzei, nolecas vats no skriemeļa un lifts apstājās. Par to, cik ilgi lifts nav pārbaudīts, kad veikts pēdējās apskats, apvienības pārvaldes vadītājs komentārus nesniedz. Pēc lielas intereses par notikušo Trenču pārvaldes teigā paspējas veikt lifta remontu, un vēlāk Suvalis liek līgumu par tehniskās iekārtas apkalpošanu. Savukārt cietsī persona apsver iespēju prasīt morālu kompensāciju. Niks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.